Turpinām preses konferenci. Viktors Moras ir FS komandas galvenais treneris. Treneri apsveicu ar uzvaru un lūdzu jūsu komentārus par spēli. Jā, paldies. Arī apsveicu visu mūsu līdzjūtējus. Trīs punkti. Gatavojamies nopietni spēlī. Vispirms tāpēc, ka respektējam savu darbu, respektējam futbolu. Tāpēc esmu apmierināts ar to, kā puiši nopietni izskatījās spēle. Ja bija varbūt tās pirmas minūtes drusku grūtas, varbūt laika apstākļi ir tādi, bet galvenais trīs punkti un gatavojamies nākamai spēlē. Treneri uzreiz divi jaunpienācēji šodien divās laukumā, viens pamatsastāvā, viens izgāja uz maiņu. Kā novērtēt viņu sniegumu un kāda vispār šobrīd ir viņa kondīcija jūsuprāt? Nedomāju, ka kondīcijas Kevinam ir labas, ja tas bija redzams, tāpēc viņš spēlēja tikai 45 minūtes. Runājot par Miha Geliču, viņš kopā ar mums jau kādu laiku un svarīgi vēl saprast, ko mēs varam no viņa gaidīt, jo līdz galam nav skaidrs mums. Šī RFS komandā ir 10. Uzvara, pirmo reizi vēsturē, kluba vēsturē ir sasniegts šāds skaitlis, vai jums tas kaut ko nozīmē, ir par to prieks, par šo sasniegumu? Nē, vispār par to nedomāju, neviens komandā arī tā nedomā. Mēs tā sarunājāmies ar spēlētājiem, ka virzāmies no spēles pie spēles, tāpēc katra atsevišķa spēle mums ir svarīga, nevis tāds kaut kādi rekordi.